zinātnes brīnumi. Kanālā RTV jau sestdien 25. jūlijā 21:30 raidījumā Latvijas stāsts personības viesosies Pauls Irbiņš, cēsinieks, kosmosa entuziasts un bērnu zinātnes centru Zino, zila brīnumi un lielvārda veidotājs. Uzzināsim, kāda saistība Paulam ir ar Valmieru, kādas blēņas viņš darīja bērnībā, kā radās ideja veidot bērnu zinātnes centrus un kāpēc viņš izlēma pieteikties projektā Mars One.